Re, viss ēters ir te! Vairāk desmiti entuziastu, kas aizraujas ar dārgumu meklēšanu, satikās Krāslavas novadā, lai piedalītos racēju sajietā. Tā laikā notika arī racēju sacensības, kurās dalībnieki varēja izmēģināt savu veiksmi, meklējot apslēptus dārgumus. Un kas tas ir? Eksperti skažat. Eksperti pateiks. 40 hektāru laukā 85 racēju entuziasti no dažādām Latvijas vietām meklēja apraktus dārgumus 23 monētas, par katru no kurām pienākas balva. Šīs ir racēju jeb dārguma meklētāju sacensības, kas norisinās dārguma meklētāju sajietā Krāslavas novada Kalniešu pagastā. Sajieta dalībnieki ir racēji ar dažādu gadu stāžu. Piemēram, Nikolais ar dārguma meklēšanu aizraujas jau 10 gadus un cer, ka kādreiz tomēr atradīs savu dārgumu lādi. Hobi хорошее на воздухе, почему нет? Tas ir labs hobijs svaigā gaisā, bet likuma ziņā jābūt uzmanīgam. Jāzina, kur drīkst rakt, kur nē. Jā, bet man daudz savas zemes. Tur bija kādreiz daudz māju, ir vecas pludmales. Ko interesantu esat atradis? Veco nazi, bet ļoti sliktā stāvoklī. Kā sapratāt, kā vecu? Uz naža bija gads 1910. Sigita no Gulbenes sacensībās piedalās kopā ar vīru, kas arī iesaistīja viņu savā hobijā. Lai arī šīs sacensības Sigita ir debija, pirmajā stundā jau ir gūti atradumi, ar kuriem var palielīties. Viņš ar to nodarbojās, kā jūs uz to skatījāties? Es skatījos uz to tā, lūdzu, neliec man braukt sev līdzi. Kāpēc? Interesanti taču stāt. Nu jā, rakt. Rakt nav interesanti, viņš man lika rakt. Un tad viņš nopiek jaunu detektoru un atdeva man savu vecu, man tīri labi iepatikās. Arī Irīnei šis hobijs ir kopīgs ar vīru, un līdzīgos pasākumos viņi piedalās labprāt. Šajās sacensībās pārim izdevās atrast vienu no monētām un kļūt par trešās vietas ieguvējiem. Tur lejā atradām. Mēs gājām un tur lejā atradām. Tad vēl ir, redzēt, tā ir īstā monēta, tikai tas ir sliktā stāvoklī. Tas ir viena kopeika, ne, divas kopeikas, redzi? Sajieta organizators, vietējais iedzīvotājs Viktors, ar dārgumu meklēšanu nodarbojas jau 13 gadus. Šādu pasākumu viņš ir sarīkojis pirmo reizi un ir priecīgs, ka atsaucība bijusi tik liela. Visu pasākuma dalībnieku darbība notiek saskaņā ar likumu, uzsver Viktors, un gadījumā, ja tiks atrastas senlietas, kas ir vecākas par 250 gadiem, tās obligāti būs nodotas valstī. Priehali istoriki. Bija atbraukuši vēsturnieki un policijas pārstāvi. Nokontrolēja situāciju, paskaidroja visus likumus un novēlēja veiksmi. Mums, protams, ir arī nelabvēli, kas negatīvi skatās uz mūsu darbību. Ziņo par mūsu policiju, sauc par melnajiem racējiem. Tas mums ir apvainojums. Līdzīgi sarīkojumi norisinās arī Lietuvā, Krievijā un Ukrainā un pulcē līdz pat 500 dalībniekiem. Viktors uzsver, kā līdzīgā mēroga sajietus nākotnē varētu organizēt arī Latgalē. Svetlana Dudarina, Karvis Gailuns, Latgales reģionālā televīzija.